Re, viss ēters ir te! Mediķu streiks nākamnedēļ būs. Līdz šim dalību pieteikuši 316 mediķi. Veselības ministri arī šodien aicināja arotbiedrību sēsties pie viena galda, taču saņēma atteikumu jau otro dienu pēc kārtas. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Katrs sava galda galā. Šodien sēdās Veselības ministrija un arotbiedrība, kas pieteikusi streiku. Tās vadītājs Valdis Keris norāda, ka uz vienkāršām sarunām neies. Uzaicinājumā arī šodien nav iekļauti priekšlikumi. Nebija neviena vārda par kolektīvu interešu strīdu sarunām un nebija neviena vārda par konkrētu priekšlikumu. Es to vairāk uztveru kā tādu atrunu un signālu, ka arotbiedrība dialogu nevēlas. Arotbiedrība atgādina par savām prasībām. 10% algas pielikums mediķiem visās kvalifikācijas grupās. Ministrijā atbild, ka jaunais algu modelis paredz sistemātisku algu kāpumu. Mūsu streika prasība attiecās uz šī gada otro pusgadu. Tātad tās izpilde pilnībā ir pašreizējās valdības un saimas kompetencē. Tas, ko prasa arotbiedrība, atkāpjas no šīs, sistēmiskās pieejas. Arotbiedrība prasa palielināt visiem algas mehāniski vienādi par 10% un tas ir pretrunā ar šo modeli. Viņš lūk nepiekrīt mehāniskam darba samaksas paaugstinājumam. Atvainojiet, kā tad vēl var paaugstināt darba samaksas ķīmiski, bioloģiski, ezotēriski? Tās ir pilnīgas muļķības. Šogad 5,4% algas kāpumu saņēmuši ārsti un funkcionālie speciālisti, bet 5,9% algas kāpums bijis māsām, vecmātēm un ārstu palīgiem. Arotbiedrībā norāda, ka mazāko algu saņēmēji ir izlaisti. Bet māsu palīgiem, kas ir viss zemāk atalgotais posms un arī neatliekamai medicīniskā palīdzības dienas autotransporta vadītājiem, arī viņiem nav bijis nekāda darba samaksas paaugstinājuma. Arotbiedrībā nepiekrīt, ka par šī finansējuma piešķiršanu būtu jālem nākamajai valdībai. Mediķu protests plānots nākam trešdien un ceturtdien. Pagaidām nav apstiprināta neviena tikšanās starp arotbiedrību ministriju līdz protesta sākumam. Dāvids Fredenfelds, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.